dziedāšana saeimas namā ir sena tradīcija. Šogad tā notika stipro sievu un jastro ogu vadībā. Īpaši tika godināti saeimas deputāti Jāņi un deputātas Līgas. Tāda ārkārtīgi latviska sajūta. Tērps, manuprāt, iedod tādu pamatīgu sajūtu un patiesi jūtos īsta latviete. Kad tu saproti, ka tas tāds ir latviskais vārds, to dots un noteikti paldies vecākiem par šo izvēli. Un kad arī tā var sumināt un atcerēties. Kopš dzimšanas esam, būsim un paliksim. Ir patīkami, ka tāda tradīcija mūsu tautā ir, un galvenais... Tas, protams, ir tikai kvass. Tas ir kvass, tam ir jābūt kvassam. Es esmu Jāņa dēls, un tad, kad piedzima man vecākais dēls, kuram tagad jau ir 30 gadi, man mamīte saka, jālik rakali Jānis, es saku, vai tiešām nav citu vārdu, es ieliku vārdu Elvis, bet... Tad, kad viņam bija 8 gadi, viņš pats lūdza speciāli, un mēs gājām baznīcā, iedavām otru vārdu Jānis pēc viņa vēlēšanās. Tā kā nekur no Jāņiem aizbēgt nevar. Vai ir stiprs vārds? Nu, paskatieties, cik Jāņi ir brangi auguši, tā kā droši vien ir stiprs vārds. Saime jau vakar kopā ar citu valstu vēstniekiem iesākam. Mēs beidzām vakardien vakarā pie jūras, noguldot saulīti. Un arī laiks mūs apžēloja vakardien. Tā, kad līgošana visvākusies. Mans vectēvs bija Jānis, un ja parasti saka, jāpasakās ir mamām, protams, mamām paldies, bet arī nu, šī gadījumā tēva ģimenē, jo šī te pēctecība ir bijusi. Ielīgošana beidzas ar vēlējumu Jāņu nakti negulēt, lai ne valdība, ne saeima, veldrē nekrīt. Aiki Inci Varža Pickis, Latvijas televīzija.